Garīdznieki dodās uz labu kontu. Tas bija tam situācija vārtu priekšā, kur Silkalnam bija iespēja pārsvēt Rikardu Cimermani. Arī bija Jāns Mīsus. Raida rīpa tālāk pret tiek vārtu. Kas par kurioziem vārtiem? Nu, kaut ko tādu katru dienu negadās redzēt. Arī Jāns Mīsus atzīmējas ar vārtu gumu. Un, nu, skatīsimies atkārtojumā. Viņi mazliet novērsies no šīs epizodes, bet asim redzot, mazliet ne tā, tiksim tā, ripa nolasīja. Nu, sauslēdziņš skatāmies atkārtē, nu, mēties ar nērto pusi, un nu, redzam arī, šīs ir tās reizes, kad ripas rikošēts novad pie vārtu gūmu, un Julianam īsim būtu vārtu skaidrs, kā mazāk, un redzam arī mazliet uzjautrinās par šo vārtu gūmu. Hokeja kluba Zemgales LU komandieliņš, un redzu, ka pat līdz galam nespēja laikam noticēt, ja Jānis Mīsus šim vārtu gūmam. Rezultāts 6-1, kad jāspēlē 6 minūtes, 13 sekundes pirmajā periodā, no arī beidzot trešajā periodā.